Svētdien radošajā sētā tika aicināts ik viens interesents, lai izpaustos radošajā darbnīcā. Šoreiz bija iespēja iemūžināt īpašo svētku noskaņu, izveidojot Ziemassvētku dekoru. Būs jādara atkal šī pusē. Jā. Dekori tika veidot no visdažādākajiem izeju materiāliem, pat no kakao mīzes, lai atklātu īpašo Ziemassvētku aromātu, kas piepildītu jūsu māju. Izeju materiāli tika vākti saulēcīgi, jau vasarā. Un tas process ir tā, ka tur iesaistās pat man ģimene, man meita. Mēs staigājam pa mēžu, pa pļavām, lasam čiekurus, kasteņus, zīles, tātad, kas vien ir redzams, tātad arī priežu mīzes, lai tātad to pēc tam varētu tātad likt lietā un no nekā uztaisīt kaut ko ļoti, ļoti skaistu. Domāju, ka šādas darbnīcas ir liederīgas un vajadzētu vairāk tādas veidot? Es domāju, protams, jo galvenais jau ir idejas un tas pats tas process un nav jāiegulda nekādu līdzekļu, galvenais tikai jādarbojas. Meita diktē, kas kur jāliek, un jūs tad... Cik tas tehniskais izpildītājs. Var redzēt, ka te jaunieši nāk un kaut ko dara. Nav tā, ka vat staigā pa ielām un bezjēdzīgi tērē savu laiku. Tā vismaz ir kaut kāds darbnīcas un vismaz kaut ko var uztaisīt. Ar kādu mērķi tu šeit nāci? Mērķis bija pavadīt laiku, kā izpildīt savu brīvo. Un man vispār patīk iesaistīties visādās darbnīcās. Paralēli aktivitātēm radošajā darbnīcā katram interesentam bija iespēja apskatīt Guntas Lembergas izstādi Ziemas saulgrieži netradicionālie adventas vainagi. Māksliniece Gunta Lemberga, viņa viena pati šos te advents vainagas ir izveidojis, un tur ir tikai dabas materiāli, gan no dīķa, aļģes, gan šābeļu pupiņas un dažādas lietas, pat prātam, kā saka, neiedomājams lietas, pat kurām mēs ikdienā uzkāpjam virsū. Nākamu svētdien, 15. decembrī, ik viens ir lēpni gaidīts radošajā sētā – cept piparkūkas, un 22. decembrī būs iespēja saņot savas dāvanas. Papildus informāciju skatīja Talsu tautas nama mājaslapā un afišās. Edīte Zaura, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.